So this is part 2 of the Nectar of Devotion seminar series. Tonight we are going to study the 3rd, 4th, 5th, and 6th characteristics of pure devotional service. Un tā šovakar šī ir otrā daļa semināram, kas saucās Tīra kalpošana Dievam. Un šovakar mēs apskatām no pirmās nodaļas 3., 4., 5. un 6. pazīmi, kas norāda uz tīru kalpošanu Dievam. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Vandeham Shri Guru Shri Jata Varakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupa Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadaitam Zavadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagana Lalita Shri Vishakam Vitamscha. So last night we studied that pure devotional service brings immediate relief from all kinds of material distress, and that pure devotional service is the beginning of all auspiciousness. Vakar mēs studējām pirmās divas pazīmes, ka tīra kalpošana Dievam tūlīt atbrīvo no visu veidu materiālajām ciešanām un ka tā ir visa svētīgā iesākums. So tonight we will study how pure devotional service automatically puts one in transcendental pleasure. Un šovakar mēs studēsim to, kā tīra kalpošana Dievam sagādā pārpasaulīgu prieku, nekavējoties. How pure devotional service is rarely achieved. Kā tīra kalpošana Dievam ir reti sastopama. How those in pure devotional service deride even the conception of liberation. Un kā kalpošana, tīra kalpošana Dievam, tiem, kas ar to nodarbojas, viņiem doma par atbrīvu liekas smieklīga. And how pure devotional service is the only means to attract Krishna. Un ka tīra kalpošana Dievam ir vienīgais veids, kā piesaistīt Krišnu. So the first point is that pure devotional service automatically puts one in transcendental pleasure. Un tad pirmais, ko mēs apstīsim šodien, ir, ka tīra kalpošana Dievam sagādā pārpasaulīgu prieku. Note this word automatically. Un ievērojot šo vārdu automātiski. And try to understand what does that mean, automatically puts one in transcendental pleasure. Un pamēģiniet saprast, ko tas nozīmē, ka automātiski sagādā pārpasaulīgu prieku. The materialists are struggling very hard to find happiness. Materiālisti ļoti cenšas un pūlās, lai iegūtu laimi. They think that happiness is accumulating money, Viņi domā, ka laime no tā, ja tiek uzkrāta nauda, accumulating popularity, vai iegūstot popularitāti, accumulating power. vai iegūstot varu. So they struggle very hard to acquire these things. Viņi cīnās un mēģina visiem spēkiem iegūt šīs lietas.
These things do not come automatically. Un šīs lietas nenāk automātiski. They come with great struggle. Un tās nāk ar lielu piepūli. And for those who are a little elevated, the yogis and the jnanis, Un tie, kas jau ir pacēlušies augstākā līmenī, jogi un gyāni, the yogis want to realize the pleasure of the yogic siddhis, un yogic cities? yogic perfections. Jā, siddhis, jā. Jogi vēlas iegūt īpašās spējas, siddhas. So they undergo great penances and austerities to achieve the yogic perfections, Un tāpēc viņi iet cauri dažādām ļoti nopietnām askēzēm, lai sasniegtu šīs te īpašās spējas, siddhas. And the jnanis, they struggle very hard, Krishna, with great labor to merge into Brahman. Un savukārt gyāni mēģina viņi pieliek visas pūles, lai saplūstu ar Brahmānu. So for neither the karmis, the yogis, or the jnanis, does bliss come automatically. It doesn't come automatically. Un tātad ne tiem, kas ir karmi, ne gyāni, ne jogi, šī te svētlaime automātiski pie viņiem nenāk. But for the devotee, it comes automatically. Bet tiem, kas ir Dieva kalpi, tā nāk automātiski, baktām. Just like when a man walks down the street, his shadow automatically follows him. Līdzīgi kā, kad cilvēks iet pa ielu, tā viņa ēna automātiski viņam seko. So one who becomes purely absorbed in Krishna consciousness doesn't have to strive after happiness. Un tas, kurš ir pilnīgi gremdējies Krišnas apziņā, viņam nav jātiecās pēc laimes. Happiness automatically follows him wherever he goes. Laime automātiski viņam seko, lai kur arī viņš nedotos. So that's one very nice quality about pure devotional service. Un tā ir viena brīnišķīga iezīme tīrai kalpošanai Dievam. You become automatically blissed out 24 hours a day. Šāds cilvēks automātiski ir svētlaimē 24 stundas diennaktī. You enter into an existence which is truly mellifluous. Un jūs ieiet tādā eksistencē, kas ir līdzīga medum plūstoša. Constantly flowing with nectar. Pastāvīgi plūst nektārs. From the moment you get up in the morning to the moment you go to sleep at night. Nectar, nectar, nectar. No brīža, kad jūs no rīta pieceļaties, līdz brīdim, kad jūs ejat gulēt, nepārtraukts nektārs. How does that work anyway? Bet kā gan tas tā ir? Well, the actual nature of Nandamayo Vyasat, the actual nature of the living entity is he is full of bliss. Dzīvās būtnes patiesā sākotnējā daba ir tāda, ka dzīvā būtne ir pilna svētlaimes. So all you really have to do is get back to being yourself. Viss, kas jums ir jādara, vienkārši ir jāatgriežas pie tā, kas jūs esat. Stop trying to be something that you're not. Tas nav, ka jums jābūt kaut kam tam, kas jūs nesat. Stop trying to be that body. Pārstājiet būt šis ķermenis. Stop trying to be a man. Pārstājiet būt vīrietis. Stop trying to be a woman. Pārstājiet būt sieviete. You see? This is an illusion. Tā ir ilūzija. You're not a man, you're not a woman. Jūs nesat ne vīrietis, ne sieviete. You're an eternal spiritual being, quality one with the Supreme Lord himself. Jūs esat mūžīga dzīvā būtne, kas pēc īpašībām nav atšķirīga no augstākās būtnes. So if you will simply get back to your original nature, jūs vienkārši atgriezīsieties pie savas sākotnējās dabas, then you will enjoy equally with God. Tad jūs baudīsiet tādā pašā līmenī, kā bauda Dievs. And since God is enjoying unlimitedly, un tā kā Dievs bauda neierobežoti, you will also enjoy unlimitedly. Jūs arī neierobežoti baudīsiet. You simply have to synchronize your consciousness with the consciousness of God. Jums vienkārši sava apziņa ir jāsinhronizē ar Dieva apziņu. It's like we may synchronize two watches so they're exactly in the same times. Tā kā mēs dažkārt salīdzinām divus pulksteņus, lai sinhronizējam, lai tie rādītu vienādu laiku. The minute, the hour hand, the minute hand, and the second hand, all perfectly synchronized. Visu stundu rādītāji, minūšu rādītāji, sekundžu rādītāji, visu mēs perfekti salīdzinām. So we have to perfectly synchronize our individual consciousness with the Supreme Consciousness. Un tāpat mums ir sava individuālā apziņa jāsinhronizē ar augstāko apziņu. Just like in music, you tune two instruments together. Tā kā, piemēram, mūzikā tiek noskaņoti divi instrumenti kopā. I remember when I was a kid, I was in the symphony orchestra. Kad es biju bērns, es biju simfoniskajā orķestrī. And the leading violin player, he would play a note, middle C. Un tad, kad vadošā violis spēlēja noteiktu noti. And every member of the orchestra would tune their instrument to match
his tune. Un katrs instruments noskaņojās pēc šīs te vadošās violas. So in this way, the entire orchestra is synchronized at the same exact tune. Un tādā veidā viss orķestris bija noskaņojies uz vienu un to pašu noti. So Prabhupada calls this dovetailing the individual consciousness with the supreme consciousness. Un Prabhupada to sauc, ka salāgot individuālo apziņu ar augstāko apziņu. Tas ir saspundēt. In carpentry, a dovetail joint is a very strong joint. It's like this. Galdniecībā šāda saspundēšana, tas ir ļoti, ļoti ciešs veids, kā sasaistīt dēļus savā starpā. So, if we can dovetail ourselves with that supreme consciousness, Krishna, Un ja mēs salāgojam, saspundējam sevi ar šo augstāko apziņu Krišnu, who is emanating unlimited oceans of nectar at every second, kurš no sevis izpauž neierobežotu nektāru okeānu katru sekundi, then we will be swimming in that unlimited ocean of nectar at every minute. tad mēs peldēsimies šajā neierobežotajā nektāru okeānā ik minūti. Today, somebody wrote me an email. They said that when one becomes polluted when he is in contact with the material energy. Šodien man kāds uzrakstīja vēstuli, ka cilvēks tiek piesārņots, kad viņš nāk kontaktā ar materiālo enerģiju. So how can a devotee be in this world and not be polluted? Tad kā gan bhakta, Dieva kalps var būt šajā pasaulē un būt ar tīru apziņu, nebūt piesārņots? The actual answer is actually the devotee may appear to be in this world. Patiesa atbilde ir tāda, ka var izskatīties, ka Dieva kalps izskatās, ka viņš ir šajā pasaulē, But he's not in this world. bet viņš nav šajā pasaulē. This energy, everything we experience is the energy of God. Tā enerģija, viss, ko mēs izjūtam, piedzīvojam, tā viss ir Dieva enerģija. Because it is God's energy, actually it is spiritual. Un tā kā tā ir Dieva enerģija, patiesībā tā ir garīga. But when we utilize that spiritual energy to try to gratify our senses, then that spiritual energy becomes transformed into material energy. Bet tad, kad mēs izmantojam šo garīgo enerģiju, lai apmierinātu savus maņas, savus sajūtas, tad tā pārvēršas par materiālo enerģiju. So we are living in this material world simply because we are absorbed in thoughts of sense gratification. Un mēs dzīvojam šajā materiālajā pasaulē tikai tāpēc, ka mēs esam iegrimuši šajās domās par to, kā apmierināt savus sajūtas. Instead of trying to gratify our senses, if we can try to instead to gratify the senses of Krishna, the Supreme Person. Tā vietā, ka mēs apmierinām savas sajūtas, savas maņas, mums būtu jāapmierina Krišnas sajūtas, vēlmes. Then we will no longer be in contact with the material energy. Un tad mēs vairs nebūsim kontaktā ar materiālo enerģiju. The people around us, they will be in contact with the material energy. Tie cilvēki, kas mums apkārt, viņi būs saistībā kontaktā ar materiālo enerģiju. That person who is purely absorbed in Krishna consciousness, he is living in a different dimension. Tas cilvēks, kas ir pilnībā gremdējies Krišnas apziņā, viņš dzīvo citā dimensijā. Even though he is apparently in this world with everybody else, actually he is not in this world. Lai gan izskatās, ka viņš ir šajā pasaulē līdz ar visiem citiem, viņš patiesībā nav šajā pasaulē. We experienced this when we associated with Srila Prabhupada. Mēs to piedzīvojam tad, kad mēs biedrojamies ar Šrīlu Prabhupādu. Wherever he went, you felt like you're in Vrindavan. Lai kur arī jūs negājat ar viņu, bija sajūta, ka jūs esat Vrindavanā. Because actually you were in Vrindavan. Tāpēc, ka viņš patiesībā bija As soon as you Vrindavanā. come to, the pure devotee is constantly living in Vrindavan. Tīrs Dieva kalps pastāvīgi atrodas Vrindavanā. So as soon as you come in contact with the pure devotee, then you are carried into Vrindavan, you see. Un tikko jūs nonākat saskarē ar tīru Dieva kalpu, jūs tiekat aiznesti uz Vrindavanu. Unless you are an offender. Ja vien jūs nesat tas, kurš apvaino, And then you remain in the material existence. tad jūs paliekat materiālā esamībā. But if one becomes devoted to the pure devotee, Bet, ja kāds sevi nodod tīram Dieva kalpam, then by his mercy you are transported from the material energy into the spiritual energy. tad ar viņa žēlastību jūs tiekat pārsūtīts no materiālās enerģijas uz garīgo Even enerģiju. while you appear to be still standing there in the airport Lai gan izskatās, ka jūs joprojām atrodaties stāvat lidostā, or wherever you may be associating with the pure devotee. vai arī kur arī tā būtu tā vieta, kur jūs biedrojaties ar šo tīro Dieva kalpu. So the pure devotee carries that ocean of unlimited spiritual bliss with him wherever he goes. Tīrs Dieva kalps vienmēr nes sev līdzi šo te
svētlaimes okeānu, lai kur arī viņš neietu. And if we can get even a few drops of that mercy ocean of bhakti on our heads, Un ja mēs saņemam savās plaukstās kaut tikai dažas pilis no šī te žēlastības okeāna, we struggling souls who are battling it out with the material modes of nature from the dawn until dusk and in between that too, something lost. we living entities who are struggling 24 hours a day with the modes of material nature. I understand that, yeah. If we got these, if we get that, yeah, then mercy drops of that ocean of mercy on our head, then we can be elevated beyond this struggling position to the blissful position of pure bhakti. Tad mēs tās būtnes, kas 24 stundas diennaktī cīnāmies par eksistenci šeit materiālajā pasaulē, mēs tiekam atbrīvot no tā. So this seminar is designed to help everyone who's attending it to get that connection with the pure devotee. Un šis seminārs ir veidots tā, lai palīdzētu ikvienam sagatavotam, lai satikties ar šādu tīru Dievu kalpu. So if you take proper advantage of this seminar, Un ja jūs izmantosiet šī semināra priekšrocības, you can be transformed into a pure devotee. Jūs pārtapsiet par tīru Dievu kalpu. And that doesn't mean you'll stop doing your ordinary duties. Tas nenozīmē, ka jūs pārtrauksiet darīt savus ikdienas darbus. What is the proof? Kāds ir pierādījums? Arjuna. Arjuna. He was a warrior. Viņš bija kareivis. And he became a pure devotee by Krishna's association. Un biedrojoties ar Krišnu, viņš kļuva par tīru Dievu kalpu. Of course, he was always a pure devotee. Protams, viņš vienmēr bijis But for our sake, he played the role of a conditioned soul who is an illusion. Bet mūsu dēļ viņš nospēlēja lomu, ka viņš ir dvēseli, kas ir sapinusies ilūzijā. To show us by his example what is the way of coming out of illusion. Lai ar savu piemēru parādītu, kāds tad ir tas ceļš, kā iziet ārā no ilūzijas. Karpanya dosho pahata svabhava pishchami tvang dharma samudacheta yat shreyan shan nishchitan bruhitan me shashashtehang shadimam tvam prapanam. Now I am confused about my duty. Tagad es esmu apmulis attiecībā uz savu pienākumu. I have lost all composure due to miserly weakness. Dēļ šī nožēlojumā skopulīgā žēluma es esmu zaudējis spēju pareizi saprast. In this condition, I am asking you clearly to tell me what is best for me. Un esot šādā stāvoklī, es lūdzu tev atbildēt skaidri, kas man ir vislabākais. Now I am your disciple. Tagad es esmu tavs skolnieks. And a soul surrendered unto you. Dvēseli, kas pilnībā nodevusies tev. Please instruct me. Lūdzu, māci mani. So this is the key. Un tā ir atslēga. If we humble ourselves before Krishna's pure devotee, Ja mēs esam pazemīgi, tīra Krišnas kalpa priekšā, to take instructions from him, lai pieņemtu norādījumus no viņa, let him be our guide un ļaujam būt viņam par mūsu vadoni on what we should do and what we should not do in our lives. attiecībā uz to, kas mums ir un kas mums nav jādara savā dzīvē. Then, by his mercy, Tad ar viņa žēlastību, we can be elevated into that sublime realm of pure devotional service. tad mēs ar viņa žēlastību tiksim paaugstināt, piecelt tajā vidē, kur mēs varam veikt tīru kalpošanu Dievam. Where one lives an eternal life full of bliss and knowledge. Kur cilvēks dzīvo mūžīgu dzīvi, kas ir pilna ar zināšanām un svētlaimi. Millions of light years away from the anxieties of this material universe. Miljoniem gaismas gadu projām no šī te satraukuma un raižu pilnās materiālās pasaules. Even though this material universe seems to be a vast, insurmountable ocean of suffering, Lai gan šī materiālā pasaule, šis visums materiālais šķiet nepārvarams ciešanu okeāns, it becomes reduced down to insignificance for one who takes shelter of the pure devotee. un tas kļūst mazs un nenozīmīgs tam, kurš ir pieņēmis patvērumu pie tīra Dieva kalpa. Taking shelter of the pure devotee is the means of taking shelter of Krishna. Un pieņemt patvērumu pie tīra Dieva kalpa, tas ir veids, kā pieņemt patvērumu pie Krišnas. We take shelter of Krishna by taking shelter of his pure devotee. Mēs pieņemam patvērumu pie Krišnas, pieņemot patvērumu pie viņa tīra kalpa. This is confirmed in the Adi Purana. Tas ir apstiprināts Adi Purānā. Ye me bhakta jana parata
no me bhaksashta chai janaha mad bhaktanam chiye bhaktas te me bhaktatamamata. Krishna says, the one who is my devotee, he's not my devotee. Krišna saka, tas, kurš ir mans kalps, nav mans kalps. But the one who is the devotee of my devotee, he is my devotee. Bet tas, kurš ir mana kalpa kalps, tas ir mans kalps. So by becoming the devotee of Krishna's pure devotee, Tātad, kļūstot par Krišnas that is the way kalpu, we take shelter of Krishna. tas ir veids, kā mēs pieņemam patvērumu pie Krišnas. And what is the result of taking shelter of Krishna? Un What is the result of taking kāds ir shelter of rezultāts Krishna? tam, ka mēs pieņemam patvērumu pie Krišnas? That is stated in the Srimad Bhagavatam. Un tas ir pateikts Šrīmad Bhagavatam. Samashvataye palapallavlapavang mahatpadang punyajasho murare bhavam buddhir vatsa param param padam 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 yad vibatam natesham. For one who has taken shelter of the boat of the lotus feet of Lord Shri Krishna, Tas, kurš ir pieņēmis patvērumu pie kunga Šrī Krišnas mājvietā, who is the shelter of the cosmic manifestation, who is the shelter? who is the shelter of the cosmic manifestation, Kurš ir patvērums visai kosmiskajai izpausmei, and who was celebrated for annihilating that rascal asura named Muda. un kurš svin to, ka viņš ir iznīcinājis šo asūru vārdā named Muda. Mura. This vast, insurmountable ocean of material existence Šis milzīgais, nepārvalamais materiālās eksistences okeāns becomes reduced down to the amount of water within the hoofprint of a calf. pārvēršās par mazu peļķīti, kas ir tik liela kā teliņa tā pakavu nospiedums. Vatsapadam in Sanskrit. The destination of such persons is Parampadam, that Vaikuntha world where there's no anxiety and there's no danger. Un galamērķis šādam cilvēkam ir Vaikunthas pasaule, kur nav nekādu ciešanu. They are no longer destined to rot in this world which is full of danger at every step. Un viņam vairāk nav jāpūst šajā te pasaulē, kas ir pilna briesmu uz katra soļa. So if somehow we can get that shelter of the pure devotee, Un ja mums izdodas saņemt patvērumu pie šāda tīra bhaktas, that is our key to getting the shelter of Krishna. tas ir veids, tā atslēga, kā mēs saņemam patvērumu pie And Krišnas. that is the key of reducing down the material ocean to that big of a piece of water, that big. Un tas ir veids, kādā mēs šo materiālās pasaules ciešanu okeānu samazinam līdz šai mazajai peļķītei. When you can do that, when you can reduce the material ocean down to that big of a size, you'll be pretty blissful, I tell you. Un es jums varu teikt, ka jūs šo te materiālās pasaules ciešanu okeānu samazināsiet līdz šādam te niecīgam apjomam, jūs būsiet pilni svētlējums. It's like a little child can skip over a puddle, you know? Tas tā kā mazs bērns var pārliekt pāri peļķei. When you can skip over the whole ocean of birth and death within a second, you're going to feel pretty good, I guarantee Ja jūs you. varat vienā sekundes laikā pārliekt šim dzimšanas un nāves okeānam, es varu jums garantēt, jūs jutīsieties ļoti labi. And that's why it is stated. Un tas tāpēc šeit ir arī minēts. Pure devotional service automatically puts one in transcendental pleasure. Tīra kalpošana Dievam automātiski sagādā pārpasaulīgu prieku. Now we'll go to the next item number 4. Tagad mēs ejam uz nākamo pazīmi, 4. Pure devotional service is rarely achieved. Tīra kalpošana Dievam ir ļoti reti sasniedzama, sastopama. Mahatmanastimang manushanam sahasreshu kashchan yatati yat siddhaye yatatam api siddhanam kashchan mang madvaitattvataha. Krishna says in Bhagavad Gita chapter 7, text number 3, out of thousands among men, one may endeavor for perfection. Bhagavad Gītā 7.3. Krišna saka, no tūkstošiem cilvēku tikai viens tiesās pēc pilnības, And out of those who achieve perfection, hardly even one knows me in truth. bet no visiem tiem, kas sasnieguši pilnību, labi, ja viens zina mani pilnībā. You may say, well, what's the use then? I'll never get it. If it's rarely achieved, why even bother trying? Un kāds var teikt, nu jā, bet ja tas tik reti vispār ir iespējams, tad kāpēc vispār to mēģināt? It sounds like trying to win the lottery or something like that. Izklausās, ka tas ir kā vinnēt loterijā.
Hopeless. 1 in a million chances. Pilnīgā bezcerība, 1 pret miljonu. I'll just forget about it and watch television, eat potato chips. labāk tajā laikā pastīties televizoru, pagraust čipsus. But there's a special benediction in this age of Kali. Bet ir īpaša svētība šajā Kali laikmetā. That benediction is given by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Un šo svētību ir devis Sri Chaitanya Mahaprabhu. It is actually very difficult to access that treasure of love of Godhead. It's locked up very tightly in a storehouse. Jā, ir ļoti grūti sasniegt šo te dārgumu, kas saucās Dieva mīlestība. Tas ir noslēpts. But Lord Chaitanya, along with his dearmost associate, Lord Nityananda, Bet kungs Chaitanya kopā ar savu līdzbiedru visdārgāko kungu Nityanandu, they have gone to that storehouse of pure bhakti. viņi devās uz šo te tīras Dieva mīlestības, tīra bhakti veikalu, Which is more heavily guarded than Fort Knox in the U.S. Kas ir vairāk pamatīgāk apsargāts nekā kāda tur karabāze Amerikā. And they broke open that storehouse of love of God. Un viņi uzlauza šo te veikalu, kurš ir pilns, kurā var nopirkt Dieva mīlestību. Everywhere. Take it, here, take it, throwing it everywhere. Un Pure bhakti. viņi izdalīja šo te tīro mīlestību uz Dievu visiem. So even though it is very rare, it's guaranteed by Krishna. Un, lai gan tā ir ļoti reta, un to saka Krišna pats. Lord Chaitanya has made it easily available for every man, woman, and child on the face of this planet. Kungs Chaitanya padarīja to viegli pieejamu katram vīrietim, sievietei, bērnam uz šīs To achieve planētas, pure Krishna bhakti. lai sasniegtu tīru Krišnas bhakti, mīlestību uz Dievu. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityananda Sohodido Gaudariye Pushpavanto Chitrasando Tamonudo. I offer my respectful obeisances unto Lord Shri Krishna Chaitanya and Prabhu Nityananda, Es pazemīgi noliecos kunga Šrī Krišnas Chaitanya un Nityanandas priekšā, who are just like the sun and the moon. kas ir kā saule un mēnesis. They have arisen simultaneously on the eastern horizon of Goda. Viņi ir vienlaicīgi uzlēkuši Godhas austrumu horizontu, To freely bestow pure Krishna prema upon everybody. lai dāvātu freely bestow Krishna prēmu, lai Krišnas prēmu dāvātu visiem bez maksas. So fear not. Nebaidieties. But if it's rarely achieved, how can I ever get it? Nebaidieties par to, ka tā ir reti iegūstama All mīlestība you uz have to do Dievu. is call out to Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Vienīgais, kas ir jādara, ir jāsauc pēc kunga Chaitaņas un Nityanandas palīdzības. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda. If you will call out begging for their mercy, Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda. Then Lord Chaitanya, along with the other members of the Panchatattva, Ja jūs tās sauksiet pēc palīdzības, tad kungs Chaitanya kopā ar pārējiem Panchatatvas biedriem will shower you with Krishna consciousness. pār jums lies šo te Krišnas apziņu. So we simply have to take advantage of that mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Mums ir vienkārši jāizmanto tā priekšrocība, ko mums sniedz kunga Chaitaņas un kunga Nityanandas And then that which is žēlastība. very, very difficult to attain, pure Krishna prema. Citādi ir ārkārtīgi grūti sasniegt tīru Krišnas prēmu. Even the most qualified Jagai and Madai character off the streets of Riga can attain it. Un pat tie, kas ir līdzīgi šeit uz Rīgas ielām, kā Džagai un Madhai, šie te noziedznieki, pat tie var to sasniegt. So now we will go to the fifth item. Un tagad mēs ejam uz nākamo pazīmi. Those in pure devotional service deride even the conception of liberation. Tie, kas nodarbojas ar tīru kalpošanu Dievam, tiem doma par atbrīvu liekas Now smieklīga. this is a very interesting sentence. Tā ir interesants teikums, apgalvojums. Why doesn't Prabhupada just say those in pure devotional service deride liberation? Kāpēc par šī Prabhupāda nesaka, ka tie, kas tīri kalpo Dievam, noraida atbrīvi? Because certainly they do. Jo viņi to dara.
This talks about the impersonal liberation of merging in and becoming one with the Supreme. Jo šeit ir runa par impersonālo atbrīvi, kas nozīmē saplūšanu ar Brahmānu. So why does Prabhupada say deride even the conception of liberation? Kāpēc Prabhupada saka, ka pat doma par atbrīvi liekas smieklīga? So, liberation, this impersonal liberation called Sayuja Mukti, Šī impersonālā atbrīve, kas which sauc is Sayuja the Mukti, desired liberation of the impersonalists and the Buddhists, tā ir tā atbrīve, ko impersonālisti un budisti vēlās, sometimes called nirvana, un to dažkārt sauc par nirvānu. of merging into the oneness or merging into the void. Tā ir saplūšana ar Dievu, būt vienotam ar Dievu, vai arī saplūst ar tukšumu. Not only is that liberation disgusting to devotees, even the thought of it is disgusting to devotees. Šī te saplūšana, šāda veida atbrīve Dieva kalpiem liekas, ne tikai tā atbrīve liekas pretīga, bet doma par to pat liekas nepieņemama Just pretīga. consider Hanuman. Iedomājieties Hanumānu, How dedicated he was to serving his beloved Lord Ram. cik viņš bija uzticīgs, nodevies, lai kalpot savam kungam Rāmam. If you told Hanuman, Hanuman, I have a special self-realization technique I would like to teach you so that you can become Ram. Ja jūs viņam teiktu, tā, man ir īpaša tehnika, sevis apzināšanās tehnika, kuras rezultātā tu kļūsi par Rāmu. Now, what do you think Hanuman would do if you said, Hanuman, I'm going to teach you how to become Ram? He would take that tail, he would knock the living daylights out of you. Ja viņš kaut dzirdētu šādu piedāvājumu, viņš ar savu asti vienkārši izsmērētu jūs. Because the devotee, he loves his beloved Lord. He doesn't want to annihilate his beloved Lord to become his Lord. He wants to love that person. Dieva kalps mīl savu kungu, un viņš nevēlās iznīcināt viņu, lai viņa vietā kļūtu par annihilating his kungu. beloved Lord by merging into him. I didn't hear. He wouldn't dream of annihilating his ability to have a loving relationship with the Lord. Viņš nedomā par to, ka varētu iznīcināt šīs iespējas uzturēt mīlestības pilnas attiecības ar savu kungu un tā vietā saplūst ar viņu. There are 5 types of liberation. Ir 5 veidi atbrīve. Salokya, Sarupya, Sharshti, Shamipya, and Sayuja. Now the other 4 types of liberation, although are not desired by the pure devotee, they can be accepted in the service of the Lord. Vēl šie citi 4 atbrīves veidi, lai gan viņi nevēlās tīru kalpošanu Dievam, taču viņi var tikt akceptēti kā kalpošana Dievam. Sarupya liberation to have a form similar to the Lord, like the Vaikuntha Vasis. Tātad šī te viena ir iegūt līdzīgu Sarupya to have a form similar to the Lord, like the Vaikuntha Vasis, the residents of Vaikuntha. Tātad iegūt tādu formu, kas ir līdzīga Dievam un līdzīga kā Vaikuntha Vasi. Salokya liberation to live on the same planet as the Lord. Tad ir šī te atbrīve, kad vēlme dzīvot uz tās pašas planētas, kur dzīvo Dievs. Samipya liberation to become a personal associate of the Lord. Šāda veida atbrīve nozīmē, ka kļūt par kunga personisku sekotāju. Sharshti liberation to have the same opulence as the Lord. Un šāda atbrīve nozīmē, ka iegūt tādas pašas varenības kā Dievam. Then the 5th one is Sayuja Mukti, to become one with the Lord. Un tad tā 5. Sayuja Mukti ir kļūt, savienoties, saplūst ar A Dievu. pure devotee of Krishna doesn't care for any of these types of liberation. Un tīrs Dieva kalps, viņam nerūp neviens no šiem 5 atbrīves veidiem. Although he is willing to accept either, Samipya, Salokya, Sarupya, or Sharshti liberation, if he can use those in the service of the Lord. Kaut gan viņš var, these 4, ja? The 4 of them. Jā. Tās 4 viņš ir gatavs, tās 4 veida atbrīves viņš ir gatavs pieņemt, ja to atbrīvu rezultātu var izmantot kalpošanā Dievam. But he would never even think of the idea of merging in and becoming one with the Lord, Sayuja Mukti. Bet viņš nekad nedomās par Sayuja Mukti, šo atbrīves veidu, kā rezultātā ideja ir saplūst kopā ar Dievu.
That whole idea is completely disgusting to him. Šī ideja ir pilnīgi riebīga un pretīga viņam. That's called Brahmanda, that merging into the Supreme Lord. Brahmanda, the bliss of merging in, Brahmanda liberation. Tas saucās Brahmanda atbrīve, un kad gūt svētlaimi no tā, ka saplūst kopā ar Dievu. Rupa Goswami has given a very nice statement about this Brahmanda Rupa Goswami, liberation, this happiness of becoming one with the Supreme. Rupa Goswami ir ļoti precīzi to aprakstījis. Here's what he says. It's in the happiness of becoming one with the Supreme, in chapter 15, Characteristics of Pure Devotional Service. He says this. Rupa Goswami says that if Brahmanda, or the happiness of becoming one with the Supreme, is multiplied by 1 trillion-fold, it still cannot compare to an atomic fraction of the happiness derived from the ocean of devotional service. Šrila Rupa Goswami norāda, ka Brahmananda, jeb laime, ko sniedz saplūšana ar visaugstāko, pareizināta miljonkārtīgi, joprojām nav salīdzināma ar vissīkāko daļiņu no laimes, ko var gūt garīgās kalpošanas, jeb kalpošanās Dievam okeānā. This is a pretty powerful statement. Un tas ir ļoti spēcīgs apgalvojums. It's like saying, all right, if you have 1 trillion euros over here, Tātad, ja jums, piemēram, ir 1 miljards eiro šeit, and then here you take an atomic fraction. I mean, an atom is very small; it's the smallest particle. You take a fraction of an atom of the happiness derived from bhakti. Un no otras puses, ja jūs paņemat vismazāko iespējamo daļiņu, tātad atomu, kas būtu atomiskā daļiņa no tīras Dieva mīlestības, no bhakti. It's like saying, here you have 1 trillion euros. Šeit jums ir miljards dolāru. And here you have eiro. 1 trillionth of 1 euro. Un šeit jums ir 1 miljardā daļa no 1 eiro. That 1 trillionth of 1 euro as compared to 1 trillion euros is a very, very, very tiny fraction. Un salīdzinājumā tā 1 miljardā daļa no 1 eiro, salīdzinājumā pret 1 miljardu eiro, jūs piekritat, tā ir ļoti, ļoti niecīga daļiņa. If somebody offered to give you 1 trillion euros, you become pretty happy about that. Ja kāds jums miljardu eiro piedāvāt, jūs būtu apmierināts tīri ar to. And they say, but I actually meant 1 trillionth of a euro. Bet kāds teikt, I actually meant 1 trillionth of a euro, not 1 trillion euros. Jā, bet patiesībā es biju domājis 1 miljardo daļu no eiro. You'd be royally disappointed. Tad jūs būtu ārkārtīgi sarūktināts. So that's a very, very small, little, tiny percentage of 1 trillion euros. 1 trillionth of 1 euro. Jā, tad 1 miljardā daļa no 1 eiro ir ļoti, ļoti maza daļiņa no 1 miljarda eiro. So if you take 1 trillionth portion of 1 drop of that ocean of pure bhakti, un tātad, ja jūs paņemsiet no vienas bhakti piliena 1 miljardo daļu, the bliss of Brahmanda, and you multiply it by 1 trillion, it's a huge amount of substance there. Un ja jūs paņemsiet visu to laimi, ko sniedz Brahmananda, un pareizināsiet to miljards reižu, but it's nothing. Tad tas ir nekas salīdzinājumā. Absolutely nothing. Just that the tiniest little drop of pure bhakti outweighs millions and billions and trillions of ocean of happiness of Brahmanda. Tātad šis 1 bhakti piliens ir vērtīgāks un sniedz vairāk laimes nekā miljardiem šo te Brahmanandas laimes okeānu. That's why you cannot attract a pure devotee with the thought of impersonal liberation. Un tāpēc jūs nevarat pievilināt vai iekārdināt Dieva kalpu ar šo te ideju par impersonālo atbrīvi. Why become God? Kāpēc gan kļūt par Dievu? When you can be greater than God. Ja jūs varat būt varenāks nekā You Dievs. see Mother Jasoda there on the altar? Jūs redzat, you see one of... Mother Jasoda on the altar? You see her? Do you see Mother Jasoda on the Vai jūs altar? redzat mammu Jasodu uz altāra? She's become greater than God. Viņa kļuva varenāka nekā Dievs. She's tied up God. She's chastising him on the whipping stick. Jā, viņa ar žagariņu bārās un mēģināja sodīt Dievu.
So the Mayavadis, they want to become God. Mayavādi mēģina kļūt par Dievu, The devotees, they want to become greater than God. You see. bet bhaktas Dieva kalpi, viņi kļūst varenāki par Dievu. So the devotees don't care for this impersonal liberation. Tāpēc Dieva kalpi nerūpējās, For viņš them it's like nesatrauc šī te drinking, atbrīve. like drinking a cup of poison. Tas tā kā dzert indas kausu. Now the sixth item, pure devotional service is the only means to attract Krishna. Un sestā pazīme, ka tīra kalpošana Dievam ir vienīgais veids, kā piesaistīt Krišnu. Now, tomorrow night will be the final night of our three-part series here. Tomorrow night we're going to look at the practical techniques of how to actually attain pure devotional service. Rītdien, kad būs trešā noslēdzošā mūsu semināra daļa, mēs paraudzīsimies uz praktiskām tehnikām, kā tuvoties, kā sasniegt tīru kalpošanu Dievam. So if you've been inspired by last night's seminar and tonight's seminar, don't miss tomorrow night's, because tomorrow night we're going to tell you exactly what to do, how you can achieve it. Un, ja jūs iespaidoja vakardienas un šodienas semināra daļas, tad noteikti nepalaidiet garām rītdienu, jo rītdien mēs mācīsim, kas tieši konkrēti ir jādara, lai to So sasniegtu. now here's the final characteristic of pure devotional service. Un šeit ir pēdējā pazīme tīrai kalpošanai Dievam. The only means to attract Krishna. Tā ir vienīgais veids, kā piesaistīt Krišnu. Srila Prabhupada has written a very nice words here describing this characteristic. He says, Krishna is all attractive, but pure devotional service, flip the page over, it should be in the back. Yeah, it is. I can Okay, see. good. Krishna is all attractive, but pure devotional service attracts even him. That means that pure devotional service is even transcendently stronger than Krishna himself, because it is Krishna's internal potency. Krišna ir visur pievilcīgs, taču tīra kalpošana Dievam piesaista pat viņu. Tas nozīmē, ka tīra kalpošana Dievam pārpasaulīgi ir varenāka par pašu Krišnu, jo tā ir Krišnas iekšējā spēja. So this is a pretty powerful concept here. Tas ir ļoti varens koncepts šeit. The pure devotional service is more powerful than Krishna. Ka tīra kalpošana Dievam ir varenāka nekā Krišna. Krishna is all powerful. Krišna ir visvarenākais. All the universes are under his direction. Visi visumi pakļaujas viņam. Think of all the powerful things in this world, atomic bombs or 747s or machine guns or whatever it may be. Padomājiet, a Jaguar or whatever it may be. Padomājiet par Sports car, visvarenākajām lietām, kas ir šajā pasaulē, vai tās būtu atombumbas, vai kādas varenas lidmašīnas, vai sporta mašīnas. Or a Jaguar animal also. Vai arī pat jaguārs mašīna, vai jaguārs All these powerful dzīvnieks, things in this world, you see, an elephant, vai zilonis, varens dzīvnieks. so many powerful things. Tik daudz varenu lietu, But they are all getting their power from Krishna. bet viņi visi saņem savu varenību no Krišnas. He is the source of all power. Viņš ir visa spēka, visas varenības avots. But to consider that pure devotional service is even more powerful than Krishna, Bet padomājiet, ka tīra kalpošana Dievam ir vēl varenāka nekā Krišna. that's an amazing concept. Tā ir apbrīnojama koncepcija. That's why you can attract Krishna. If you become a pure devotee, Krishna will become attracted to you. Tāpēc, ja jūs kļūstat par tīru Dieva kalpu, tad tādā veidā jūs piesaistat Krišnu. And when Krishna becomes attracted to you, then then nothing. You can never be lacking in anything. Bet, ja jūs spēsiet piesaistīt Krišnu, tad jums nekad nekas netrūks. So how do you get to the point where Krishna becomes attracted to you? Bet kā tad sasniegt šo te punktu, kad Krišna piesaistās, kad jūs spējat piesaistīt Krišnu? You have to become totally, completely attracted to Krishna. That's the way. Jums ir pilnībā jāpiesaistās Krišnam. What does that mean to be attracted to Krishna? Ko gan tas nozīmē? Būt pilnībā nodoties, būt That piesaistītam means there's Krišnam. no greater pleasure for you than to chant Hare Krishna. It's the most pleasurable thing you do in your whole life is chanting Hare Krishna. Tas nozīmē, ka nav nekas, kas jums sagādāt lielāku prieku kā Hare Krishnas There's no skandēšana. greater pleasure than to gaze upon the beautiful painting of Krishna or the beautiful deity of Krishna. It's the greatest pleasure for the eyes. Ka nav lielākas laimes acīm, kā raudzīties uz Krišnas attēlu vai raudzīties uz dievībām. Just like a young boy, he's attracted to beautiful young girls. Kā jauns puisis, kā viņu pievelk jauna meitene.
Are young girls attracted to boys? You Vai see, jaunas meitenes, viņas pievelk jauni puiši. these are spontaneous urges from within the psyche. Tās ir tādi spontāni mudinājumi, kas notiek psihē. But if you go deep enough, you come to the point, pure bhakti is already there in your heart. Bet ja jūs pietiekami dziļi ieiesiet sevi, jūs sajutīsiet, ka tīra mīlestība uz Dievu jau ir On the level of jūsos. pure bhakti, you are spontaneously attracted to Krishna, just like the young boy is attracted to the young girl. Just like the young boy. Beginning of the sentence. And you go deep enough within your consciousness, you will reach that point where you Un tad, kad find that consciousness. un tad, kad jūs sasniegsiet šo te punktu, kad jūs sajutīsiet šo te tīro mīlestību uz Dievu, tad jūs arī tapsiet, jūs arī spēsiet nodoties viņam, un viņš jums būs vispievilcīgākais. This is why transcendental meditation is very important. Un tāpēc pārpasaulīga meditācija ir tik svarīga. Transcendental meditation means to deeply absorb your consciousness in the holy names of the Lord. That is transcendental meditation. Pārpasaulīga meditācija nozīmē, ka jūs pilnībā gremdējat savu apziņu svētajos vārdos. Don't just mechanically chant the names. Chant the holy names of the Lord in a very meditative way. Neatkārtojiet Dieva vārdus vienkārši mehāniski, atkārtojiet tos ļoti meditatīvi. You have to go deep, deep, deep within your identity. Jums ir jāiet dziļi, dziļi, dziļi savā patiesajā dabā. You have to go beyond all of the anarthas. Jums ir jāiet cauri garām visām savām anarthām. Beyond all the upadis, the false designations. Garām visiem saviem greizējiem priekšstatiem par sevi. You have to go deep, deep, deep within yourself to find your actual nature, that I'm the eternal servant of Krishna. Jums ir jāgremdējās dziļi sevī, lai atrastu savu patieso dabu, kas ir es esmu Dieva kalps. The mantra is the means to get there. Un mantra ir tā, ar kā palīdzību jūs varat tur nokļūt. The mantra will take you on that journey into your actual eternal identity. Un mantra palīdzēs jums šajā te ceļojumā, lai atrastu savu patieso būtību. You simply have to chant it with faith. Jums vienkārši tā jāatkārto ar ticību. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So now I can ask if there's any questions. Un tagad es jautāju, vai ir jautājumi? Būs mikrofons? Varbūt vajag panākt dziļāk, lai cilvēki var ienākt iekšā tur. Savādāk, поближе подойдите, а там люди не могут зайти. You said that to get pure bhakti, we need to take shelter of pure devotee. And you said that to get pure bhakti, we need to chant Hare Krishna. How to this relate, these two things? Jūs teicāt, lai saņemtu tīru mīlestību uz Dievu, mums ir jāpieņem patvērums pie tīra Dieva kalpa. Un te pašā laikā jūs teicāt, lai atmodinātu sevi šo tīro mīlestību uz Dievu, mums ir jāskandē mantra, kā to savienot. Chanting Hare Krishna means according to the regulated principles. Hare Krishnas mantras atkārtošana nozīmē saskaņā ar regulējušiem principiem. That means you receive the holy names from the spiritual master at the time of initiation. Tas nozīmē, ka svētos vārdus jūs saņemat no garīgā skolotāja iniciācijas brīdī. That means you obey the orders of your spiritual master. Tas nozīmē, ka jūs sekojat, izpildāt savu garīgā skolotāja norādījumus. The third offense against chanting is to disobey Guru's orders. Trešais apvainojums attiecībā uz mantras skandēšanu ir nepaklausīt garīgā means you skolotāja must have a norādījumiem. Jums ir jābūt guru, And you must obey his orders. un jums ir jāseko viņa norādījumiem. So chanting, perfect chanting requires becoming an initiated disciple. Pilnīga mantras atkārtošana nozīmē, lai varētu pilnīgi atkārtot mantru, ir nepieciešams kļūt par iniciētu tīra garīgā skolotāja skolnieku. Questions more? Okay. What is the qualification of pure devotee? Kāda ir tīra
Dieva kalpa kvalifikācija. Pure devotee means one who is fully absorbed 24 hours a day in remembering and executing the instructions of his spiritual master. That is a pure devotee. Tīrs Dieva kalps ir tas, kurš 24 stundas diennaktī atcerās un pilda savu garīgā skolotāja norādījumus. Any more questions? Vēl jautājumi? Харе Кришна. А вот когда духовный учитель уходит из этого мира, что тогда преданные, ну, какие вот действия потом? Ko dara predanī или ученик? Ja. Ko dara skolnieks tad, kad garīgais skolotājs atstāja šo pasauli? When the spiritual master leaves this world, what then is the duty of a disciple? First thing is to cry. Pirmā lieta ir raudāt. The first duty is to cry. Pirmais pienākums ir raudāt. And then after you have dried your tears, the next duty is to take his orders as his very life and soul and serve them faithfully for the rest of your life. Un tad, kad jūs esat nožāvējuši savas asaras, tad viņa norādījumi ir jāpieņem kā pats svarīgākais savā dzīvē un visas dzīves garumā tiem jāsako. When the spiritual master is physically present, then you should serve him personally to the fullest possible extent. Kad garīgais skolotājs ir fiziski klāt, tad jums ir jākalpo, cik vien jūs varat viņam. That is called vapu seva. Un to sauc vapu seva. Serving the physical form of the spiritual master. Kalpot garīgā skolotāja fiziskajai formai. And when that form is gone, un kad šī forma aiziet, spiritual master is still present. Garīgais skolotājs joprojām ir In the klāt. form of his teachings, that's vani. Savu norādījumu, savu mācību formā, to sauc par vani. So one must then serve the vani or the instructions of the spiritual master. Un tad skolniekam ir jākalpo šiem te norādījumiem. So the business is always serve guru, serve guru, serve guru. It's always the duty. Whether he's present or absent, one's duty is always to serve guru. Pienākums ir vienmēr kalpot guru, neatkarīgi no tā, vai viņš ir klāt vai nav. If one is in that mood of loving service to his spiritual master, he will never feel that he is separated from his spiritual master. Un ja skolnieks ir šādā noskaņojumā, vienmēr kalpot savam garīgajam skolotājam, viņš nekad nejutīs, ka viņš ir šķirts no viņa. He will feel how his spiritual master is present within his heart at every minute, guiding him, blessing him, and inspiring him. Viņš vienmēr jutīs, kā garīgais skolotājs atrodas viņa sirdī, vienmēr viņu vadot, dodot svētības un žēlistību. Next question. Nākamais jautājums. If Chaitanya and Nityananda made this love of Krishna so easily approachable, available, so why not so many people are eager to get it? Ja kungs Chaitanya un kungs Nityananda padarīja šo mīlestību uz Dievu tik viegli pieejamu, tad kāpēc tik maz cilvēku ir, kas vēlās to iegūt? One of our acharyas has answered that question. Viens no mūsu ačāriem ir atbildējis uz šo jautājumu. He says it is the curse of Yamaraj. Viņš saka, tas ir Yamaraja lāsts. Meaning. Yamaraj's curse? Yeah. That's why. They were cursed by Yamaraj, not to be able to get that mercy. Tas nozīmē, ka Yamaraja ir pār viņiem sūtījis šo lāstu, ka viņi nevar iegūt šo žēlastību. But that Yamaraj curse can be counteracted. Bet ir iespējams pretdarboties pret šo lāstu. Book distribution, Harinam Sankirtan, Prashadam distribution. Ar grāmatu izplatību, ar Harinam Sankirtan. Preach. You can counteract the curse of Yamaraj. Un sludinot, jūs varat pretdarboties pret šo Yamarajas lāstu. Any more questions? So we can end early then if no one has any. All right, another question.
Как стать квалифицированным учеником? Kā kļūt par kvalificētu skolnieku? How to become a qualified disciple? Now, to become qualified disciple means you must chant 16 rounds of Hare Krishna Japamala, at least 16 rounds every day of Hare Krishna Japamala, and you must strictly avoid illicit sex, meat eating, intoxication and gambling. Lai kvalificētu sevi, lai būtu sagatavots kļūt par skolnieku, vismaz prasības ir 16 apļi ir jāskandē Hare Krishna mantra katru dienu, jāizvairās ir no gaļasēšanas, apreibinošām vielām vai dzērieniem, neatļautām seksuālām attiecībām un azartspēlēm. If you can strictly follow these items, then you're qualified to become disciple. Ja jūs cieši sekojat šiem te principiem, tad jūs esat kvalificēts, lai kļūtu par skolnieku. Any other question? Vēl jautājumi? Yeah. Ceļā uz tīru garīgu kalpošanu, kādi varētu būt tie galvenie šķēršļi, kas mūs sagaida? Ceļā uz garīgo kalpošanu, kas ir galvenie šķēršļi, kas mūs sagaida? On this pathway to pure bhakti, to pure devotion, what are the main obstacles that we may face? Lust, Iekāre, anger, dusmas, greed, alkatība, madness, vaiprāts, illusion, ilūzija and envy. un skaudība. These are the 6 enemies. Šie ir 6 ienaidnieki. So one has to be very careful not to be defeated by these enemies along the pathway. Un katram ir jābūt ļoti uzmanīgam, lai kāds no šiem ienaidniekiem nesakauj mūs. One has to take shelter of the holy names, Un tāpēc jāpieņem patvērums pie svētā vārda, take shelter of Guru, patvērums pie garīgā skolotāja, take shelter of Vaishnavas. patvērums pie vaišnaviem. In this way one will be protected from these enemies. Un tādā veidā cilvēks tiek aizsargāts no šiem ienaidniekiem. Just like in warfare. Like in more? In warfare, the enemy soldiers are there trying to kill you. Tā kā kara laukā ir ienaidnieka karavīri ir tur, lai nogalinātu tevi. But if one is very careful, he can protect himself from being killed by the enemy soldiers. Bet, ja cilvēks ir ļoti uzmanīgs, tad viņš aizsargās sevi no tā, lai viņu nogalinātu. Sometimes we have fatalities in our Krishna consciousness movement. Un dažkārt mums ir grūtības Krišnas apziņā, kustībā. We have fatalities in our movement. Fatalities. Jā, tāda ļoti smagas grūtības. Someone is defeated by lust, Un ir kurus sakauj by iekāri. anger, greed, madness, illusion, or envy. It happens. Tad ir gadījumi, kad uzvarš, kad cilvēki cieš no šiem 6 ienaidniekiem. So we have to be very careful. Tāpēc jābūt ļoti uzmanīgiem. Always take shelter of Guru, Vaishnavas, and the holy names. Vienmēr meklējiet patvērumu pie guru, vaišnaviem un svētā vārda. And then when these enemies attack, we'll be able to repel the attack. Un tad, kad šie ienaidnieki uzbruk, tad jums būs iespēja atsist šos uzbrukumus. Question. Харе Кришна, какая цель и смысл вообще прихода Господа Чайтаньи Махапрабху и насколько важно это понять? Kāds bija Kunga Čaitaņas atnākšanas mērķis un cik svarīgi ir to saprast? What was the main reason why Lord Chaitanya came, and is it important to understand it fully? The more you can understand Lord Chaitanya's reason for coming, the more you will be able to capture his mercy. Jo vairāk jūs sapratīsiet un pilnīgāk iemeslu, kāpēc Kungs Čaitaņa atnāca, jo lielāks jums būs iespējas sagrābt viņa žēlastību, iegūt viņa žēlastību. Therefore, Krishnadas Kaviraj Goswami has written a huge book called the Chaitanya Charitamrita. Tāpēc Krishnadas Kaviraj Goswami ir uzrakstījis milzīgu grāmatu, kas saucās Chaitanya So that Charitamrita. you can fully grasp the reason for Lord Chaitanya's advent. Lai jūs varētu pilnībā saprast, kāpēc parādījās Kungs Čaitaņa. There are 2 reasons for his advent. Ir 2 iemesli, kāpēc viņš parādījās. There's the esoteric reason and the exoteric reason. Ezotēriskais, Internal and external. Tad ārējais un iekšējais iemesls.
So the internal or esoteric reason for his appearance is that he saw that Radharani is tasting more nectar than he is by being a devotee. Ezotēriskais tātad tas līmenis ir tāds, ka viņš redzēja, ka Radharani bauda Radharani was Lord Krishna saw that Radharani is tasting more nectar than he is. Krishna redzēja, ka Radharānis bauda vairāk nektāru nekā viņš pats. What is this? I'm the supreme enjoyer, and this devotee of mine, she's enjoying more than I am? How is that? Kā gan tas tā var būt, ja es esmu augstākais baudītājs, bet viņi, kas man kalpo, bauda vairāk nekā es? Krishna is never one to be defeated by anybody. Un Krishna nav tas, kurš atļaus, ka kāds viņu uzvar. So he said, I will also taste that love of Radharani. Un viņš teica, es arī baudīšu tādu pašu mīlestību, kādu bauda Radharani. Radharani is known as Gaurangi, that beautiful golden-limbed girl, Gaurangi. Radharani ir zinām ar vārdu Gaurangi, tā, kas ir ar zeltainu ķermeni. So Lord Chaitanya said, I will take her same complexion and her same mood. I will become Gauranga. Un Krishna teica, es arī pieņemšu viņa šādu pašu veidolu un šādu pašu noskaņojumu un kļūšu par Gaurangu. I can fully relish that sweet, sweet, sweet love of Radharani for Krishna. Lai es varētu pilnībā baudīt šo saldo Radharani mīlestību pēc Krishnas. So that's the main reason that Lord Chaitanya came. He wanted to taste the love of being he wanted to taste the flavor of being a devotee of Krishna. Tas ir galvenais iemesls, kāpēc viņš atnāca, jo viņš vēlējās izbaudīt to garšu, ko izjūt Dieva kalps. So it's actually more ecstatic to be a Hare Krishna than it is to be Krishna. Patiesībā būt Hare Krishna ir daudz ekstātiskāk nekā būt Krishnam. So we're giving you all the training how you can enjoy more than God. Tas, ko mēs darām, mēs jūs apmācām, kā baudīt vairāk nekā bauda Dievs. We're teaching you how to taste Radharani's love. Mēs mācām, kā baudīt Radharani That is our mīlestību. Chaitanya's movement. Un šeit, Čaitaņas kustībā. Is the movement of Radharani's love. Šī ir Radharani mīlestības kustība. You can develop the emotions of Radharani, the feelings of Radharani. You see. Jūs varat attīstīt šīs Radharani emocijas, Radharani izjūtas. So that is the internal reason. Un tas ir iekšējais iemesls. And externally, he wanted to save the fallen conditioned soul. Bet ārēji viņš vēlējās glābt kritušās dvēseles. He could not tolerate to see all these devotees who have forgotten they are devotees. Viņš nevarēja samierināties ar to, ka ir tik daudz Dieva kalpu, kas ir aizmirsuši, ka viņi ir Dieva kalpi. This material world is full of millions and billions of unlimited living beings, and they are all devotees, but they forgot they are devotees. Šī materiālā esamība ir pilna miljoniem, miljardiem dzīvo būtņu, kas ir Dieva kalpi, bet tie to ir aizmirsuši. So he came to rescue them, save them. Un viņš nāca, lai viņus atbrīvotu. So these are the two reasons of Chaitanya's coming. Šie ir divi iemesli, kāpēc kungs Čaitaņa atnāca. Next question. Nākamais jautājums. Mans jautājums ir, runa bija par to, kad aiziet guru, ko darīt, bet ja guru un vaišnāvi ir pieejami ikdienā, un, teiksim, ir guru norādījumi, vai mums vajag katru dienu pārjautāt to pašu norādījumu, vai ar vienu norādījumu guru var dzīvot visu mūžu ar savu sapratni, kā man rīkoties? If Guru and Vaishnavas are available, are approachable regularly, should we inquire for the same instructions regularly, or it's enough if we have received instructions from the Guru and with our understanding about them, we continue to live through our life? So you're saying if there's no regular contact with the devotee? No, if there is if there was, you explained how a devotee should behave when Guru leave this world. But okay. if Guru is available regularly, should a devotee inquire regularly about? Devotees should take. Prabhupada explains. We read it the other morning. That while the spiritual master is physically present, the disciple should take every opportunity to serve him physically. That's a bit.
Prabhupāda izskaidroja, ka tad, kad fiziski iespējams būt kontaktā ar garīgo skolotāju, ir jāizmanto katra iespēja, lai viņam kalpotu. Just like when Prabhupada was here, when he came to your city, the devotees think, well, he's in his books. Well, devotees think, well, Prabhupada has now come to London, but he's in his books. You know? Jā, piemēram, Prabhupāda devās uz kādu pilsētu, bet baktas varēja domāt, jā, Prabhupāda nāk, bet viņš taču ir savās grāmatās. I'll just stay home because Prabhupada's in his books. Es vienkārši palikšu mājās, jo Prabhupāda ir pieejams viņa grāmatās. Is anybody thinking that way? Vai kāds tā domāja? Way. We were running. Nē, mēs skrējām. We would fly halfway across the world to hear Prabhupada give a lecture. Mēs pa pus pasauli pāri lidojām, lai tikai dzirdētu Prabhupādas lekciju. Wherever Prabhupada went, devotees would be, he was like we were the iron filings and he was the magnet, you know. Viņš bija tā, ka mēs bijām tā kā tās magnētiskās skaidiņas, un viņš tā kā magnēts. Viņš mūs Actually, pievilka. Prabhupada, in his final days in Vrindavan, Prabhupada told the leaders, I want every one of my disciples to come to Vrindavan. Savās pēdējās dienās Vrindavanā viņš teica līderiem, ka es vēlos, lai visi mani skolnieki būtu Vrindavanā. But the leaders cheated us. They didn't tell us. But līderi mūs piemānīja, mums neteica. You know, they had, because there was deity worship going on, and you know the temples to be maintained, so they didn't tell us. Jo tāpēc, ka Prabhupada wanted us to come to Vrindavan. Viņi neteica, tāpēc, ka bija jāuztur templi, bija jāveic kalpošana dievībām. Viņi neteica, Anyway, ka Prabhupāda I forgive them, you know. lai mēs dotamies uz Vrindavanu, bet mēs esam piedevuši viņiem to. I mean, they disobeyed Prabhupada. They didn't tell us we were supposed to come to Vrindavan. But they were thinking of how to maintain the temple, so I forgive them, you know. Jā. Viņi nepaklausīja Prabhupādas lūgumam, bet domāja par to, kā uzturēt tempļus, bet mēs piedodam viņiem. But Prabhupada wanted all the devotees to come. Bet Prabhupāda vēlējās, lai visi baktas ierastos. So wherever Prabhupada went, the devotees were flocking to Prabhupada. That's the mood. Wherever the spiritual master goes, the disciples should be running. How can I get opportunity to serve? How can I get opportunity to hear his lectures and hear his kirtan, to associate with him, to take darshan? Devotees should be very greedy for these things. Un baktām ir jābūt ļoti jāalks, nepārtraukti kalpot garīgiem skolotājiem, būt kopā ar garīgo skolotāju, interesēties par to, kā var viņiem pakalpot. Any more questions? Bet, Guru Maharaj, Yeah. the question was, should a devotee, should a disciple regularly inquire about instructions? Or if one receives these instructions, it's enough to receive Well, actually, if one is confused and doesn't know what the instruction, doesn't know how to follow the instruction, then one should inquire until it's very clear. Ja kāds ir apjucis un īsti nesaprot norādījumus, tad ir jājautā, kamēr tas ir skaidrs. Either directly from the spiritual master or from other senior devotees as well. Vai tieši no garīgā skolotāja vai no vecākajiem baktām arī. That my spiritual master instructed me like this, how am I supposed to understand this instruction? Man garīgais skolotājs deva šādus norādījumus, kā man pareizi tie ir jāsaprot. When one becomes more mature, then one will get clearly understand what Guru Maharaj meant when he gave me this instruction. You won't have to keep getting it clarified. You'll know what your duty is and you know how to go about doing it. Bet, kad skolnieks jau ir kļūst nobriedušāks, tad viņš skaidri zina, ko garīgais skolotājs vēlās no viņa un kā izpildīt viņa vēlmes. But an immature devotee, he will have to inquire from the spiritual master or from other senior devotees to get it clear until he understands clearly exactly what Guru Maharaj wants him to do. Bet tam, kurš vēl nav pieredzējis bhakti, viņiem noteikti jāprasa garīgiem skolotājiem un vecākiem bhaktām, kā tad pareizi saprast norādījumus tos pildīt. When I was a new devotee, I wrote Prabhupada so many letters because I was unclear about exactly how I was supposed to do everything. Es savā laikā rakstīju ļoti daudz vēstules Prabhupādam, jo es nebiju pārliecināts par to, kā man jāizpild viņa norādījumi. But then I reached a point where everything became very clear. I had no further need to write Prabhupada. Bet tad es sasniedzu tādu brīdi, kad man viss bija skaidrs un es vairāk nerakstīju viņam. Does that answer your question? Yes, thank you. Okay, any other questions? Yes. Махараджу,
Вы так много путешествуете, и хотелось бы узнать, как меняется отношение людей к движению сознания Кришны. Изменилось ли оно за прошедшие 5 лет, допустим, и вообще с момента основания этого движения? За последние 5 лет и с момента основания. И за последние 5 лет, и с момента основания. То есть как изменилось за последние 5 лет, и вообще... Maharaj, jūs daudz ceļojat, un es gribētu uzzināt, kā ir izmainījusies attieksme pret Krišnas apziņas kustību, kā pēdējo 5 gadu laikā, tā arī kopš tās dibināšanas. Maharaj, you are traveling a lot, and I would like to know, how do you feel attitude towards Krishna consciousness? Is it changed or is it different within last 5 years? And is it different since the beginning of the movement? Depends on who you're associating with. Tas ir atkarīgs no tā, ar ko jūs biedrojaties. Our movement has expanded greatly from the original small number of devotees that we had. Mūsu kustība ir attīstījusies ļoti, ja ņem par atskaites punktu to cilvēku skaitu nelielo, kas bija sākumā. There's always been devotees who are very, very dedicated. Ir vienmēr bijuši bhaktas, kas ir ļoti mērķtiecīgi. Those who are fairly well dedicated and those who are slightly dedicated. Tādi, kas nav pārāk mērķtiecīgi, un tādi, kas tā pavisam maz mērķtiecīgi ir. It's always been that way. Ir vienmēr tā bijis. You have some devotees who are super dedicated, some who are somewhat dedicated, and some who are just a little bit dedicated. That's always been around. Vienmēr ir bijuši tādi, kas ir ļoti aktīvi un ļoti nodevušies, un tādi, kas ir vidēji, un tādi, kas pavisam maz. It depends on what part of the world you're in also. Un tas ir atkarīgs no tā, kādā pasaules daļā jūs esat. In some parts of the world, the movement is just barely hanging on. Dažās pasaules daļās mūsu kustība knapi velk dzīvību. And so many devotees, not strictly following, having so many difficulties. Un kur ir bhaktas, kas nepārāk seko norādījumiem, un viņiem sastopās ar grūtībām. Some parts of the world is going very strongly forward with so many devotees fixed up in Krishna consciousness. Un ir pasaules daļas, kur ir ļoti daudz bhaktu, un kas ir ļoti spēcīgi, un kas ļoti ātri attīstās. So that variety was there in the old days. That variety is still here now. Un tā dažādība, kas bija agrāk, sākotnēji pie organizācijas dibināšanas sākotnēji, un šodien viņi vienmēr pastāv, ir But the most pastāvējusi. important thing is you. Bet vissvarīgākais esat jūs. Where are you at? Kā Are you totally dedicated, somewhat dedicated, or slightly dedicated? vai jūs esat sevi pilnībā veltījis, vai jūs esat daļēji veltījis, vai tikai nedaudz? The real responsibility is on each one of us to be totally dedicated. Un katra mūsu atbildība ir pilnībā būt mērķtiecīgam un veltīt sevi. You want this movement to be successful? Jūs vēlties, lai šī kustība būtu sekmīga, Then you become totally dedicated. tad jums pilnībā ir jāveltas sevi. Don't wait for somebody else to become totally dedicated before you become totally dedicated. Negaidiet, ka kāds veltīs sevi tai, pirms jūs to būsiet izdarījis. Devotee means leader, doesn't mean follower. Dieva kalps bhaktam nozīmē līderis, nevis Yad sekotājs. yad atarashi shreshtas tattare vetaro janase yad pramanam kurute lokas tadana vartate. Whatever a great man does, the common people follow in his footsteps. Lai ko arī liels vīrs nedarītu, līderis nedarītu, parastie cilvēki sekos viņam pa pēdām. Whatever standard he sets by exemplary acts, all the world pursues. Tādu piemēru, kādu viņš rāda, tam piemēram visa pasaule sekos. I guarantee you, if you will be a totally dedicated devotee, you will inspire others around you to become totally dedicated. Es jums garantēju, ja jūs būsiet mērķtiecīgs, pilnībā nodevies tam Dieva kalps bhakta, tad es garantēju, ka jūs iedvesmosiet visus sev apkārt. So if you want to see this movement take off like a rocket and make a huge difference in this planet, then you just be totally dedicated and it'll happen all around you. Jūs vēlties, lai šī te kustība attīstītos, uzšautos gaisā tā kā raķete ar tādu ātrumu attīstītos, tad jums ir pilnībā jāvelta sevi tai. Chant 16 rounds, follow the principles, take shelter, initiation, and instructions of spiritual master.
Skaitiet 16 apļus, sekojiet principiem, pieņemiet patvērumu pie garīgā skolotāja, iniciāciju pie viņa un sekojiet viņa norādījumiem. Okay, our time is up. Mūsu laiks ir beidzies. Tomorrow night we will have our third final session, the how-to session, going into details of how to become a pure devotee of Krishna in this lifetime. Rītdien mums būs noslēdzošā sesija, kas sauc, kā to izdarīt, kā kļūt par tīru baktu. We thank you very much for your participation Paldies visiem par piedalīšanos in this Krishna consciousness process. šajā Krišnas apziņas procesā. Nectar of Devotion ki jai, Srila Prabhupada ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Dasati Hari Maharaj ki. Thank you very much.